Dāmas un kungi, šodien ar lāpām mēs izgājām strēlnieku ceļu. 1916. gada nogalē, neskatoties uz milzīgo pārspēku un nedēļu ilgajām bombardēšanām, britu spēki pie Somas un arī vācu ofensīva pie Verdenes izsīka ložmetēju priekšā. Latviešu strēlnieku vienībām nevajadzēja ne milzīgo pārspēku, ne arī artilērijas uguns atbalstu, lai pārauta fronte divās vietās, kuras šita ir nepārvarams. Un lai arī šie panākumi nenesa strateģisku uzvaru, tiem tomēr bija ļoti liela nozīme. No vienas puses tie atviegloja mūsu sabiedroto stāvokli rietumu frontē, jo armijas kara pavēlniecība bija noraizējusies par to, kas notiek šeit austrumu frontē. Un no otras puses tas parādīja, uz ko ir spējīga latviešu vienības, ja tās ir apkopotas vienkops, vienā dūrē. Un šodien mēs esam šeit, lai godātu šos karavīrus, kuri ir atdusā šajos kaujas laukos, lai izrādītu viņiem cieņu. Un vienlaicīgi arī, lai tomēr svinētu šos panākumus, jo šie vīri, kas izgāja caur šīm uzvarām, arī bija tie, kas pēc tam atnesa mums neatkarību. Un šī vērtīga mācība mums domājot par to, kādai ir jābūt mūsu armijai šodien. Strēlnieki savu nelielo skaitlisko sastāvu kompensēja ar to, ka tie bija izcili apmācīti, labi sagatavoti ar cīņas par un ar mīlestību ar savu tēvzemi. Un tāda ir arī mūsu armija šodien, un tā to novērtē mūsu sabiedrotie, mūsu starptautiskajās operācijās. Tie ir labi ekipēti, labi sagatavoti, ar augstu morāli un ar savu dzimtenes mīlestību. Lai Dieva miers un slava mūsu varoņiem!